Šovakar raidījumā Jēkabpils biedrības apvieno rokdarbus izstādē no mūsu pūra lādes gobelēni sveces. Līvānu vokālā studijas Purgaliņas svin 30 gadu jubileju. Jēkabpilī atklāta rokdarbu izstāde no mūsu pūra lādes gobelēni sveces. Tajā apkopoti divi vietējo biedrību pārstāvi darinātie darbi dažādās tehnikās. Latvijas kaulu, locītavu un saistaudu slimnieku biedrības Jēkabpils nodaļas biedri ikdienā ada, tamborē, auš un pārzina vēl dažādus citus rokdarbu veidus. Nevalstiskajā organizācijā darbojas pārsvarā seniori. Ļoti īpaši man cilvēciņi ir. Tie jau ir seniori. 60 un plus. Vecākais mums ir 89 gadi vakar palika, un pārējās ir kaut kur pāri par 70. Biedrība domāta ir cilvēkiem ar kustībām, kas ir pazaudējuši pēc infarktiem, insultiem, un vienkārši tas, ko mēs taisam, mums ir domes atbalstītie projekti, un tie ir tapuši praktiski pēdējie 8 gadi. Darbu darināšanā tiek izmantoti lietoti džīns un citi tekstili izstrādājumi, tāpat arī avīzes un citi veci materiāli, tādējādi dodotiem otro dzīvi. Tur karājās puzurs no vecajām pavadzīmēm, un viņš izskatās kā klūgas, un pirmais, ko cilvēks saka, tās ir klūgas. Nē, tās nav klūgas, tas ir papīrs. Reklāmas ārās viest nevajag. Ieguldot laiku, enerģiju un labās domas, top zeķes, cimdi, šalis, cepures un daudz kas cits. Es veikalā nopirku cilpu dziju, nu, man arī meita uz to pavedināja, un kad nu vajag pamēģināt, kas tur sanāk. Nu, un tad YouTube sākam skatīties, ko no tās dzijas var izveidot. Pirmais, ko mēs ar meitu kopā uztaisījām, segu. Nu, ļoti mīksta, iepatikās gan meitenei, gan man iepatikās. Nu, tālāk jau radās ideja bērniem atkal, tad man... Mazdēliņam nāca ideja pledu uztaisīt. Nu, un arī pēc tam jau tad pārējais, tak skatījāmies, ko vēl var uztaisīt. Un tad jau arī radās cepures, šalles, apaļšalles, ausa sildītāji. Savukārt Ņina darina zaķīšus, cālīšus un citus dekorus. Man ļoti patik tamborēt, un es vairāk ņemu no interneta skatos, un valija māca. Arī tamborēt. Nu, es atpušus, kad kaut ko daru. Izstādē var aplūkot arī biedrības cerību sala darbus. Pašvaldības atbalstītā projekta laikā tapušas sveces, bet cerību salas biedri darina arī citus rokdarbus. Īpašu pievienoto vērtību šiem darbiem dod tas, ka tos veidojuši bērni un jaunieši ar smagām slimībām. Tie ir ļoti īpašie bērniņi, jo viņi ir ar smagiem funkcionāliem traucējumiem, gan garīgā attīstībā, gan kustību traucējumi. Nu, rociņas viņiem strādā, dažiem pat rociņas lāga nestrādā, bet darbiņus viņi var veidot ar savu asistentu palīdzību ļoti, ļoti skaistus. Šiem bērniem un jauniešiem rokdarbi ir kā terapija. Tie palīdz viņam trenēt sīko motoriku, attīsta domāšanu un koncentrēšanās spējas un palīdz labāk uztvert krāsas. Darba rezultāts pašiem darinātājiem ir liels pārsteigums. Viņi, teiksim, šodien uzlieto sveci, viņi nevar sagaidīt, kad viņu jāņem ārā, jo viņu izņemt var tikai nākošajā dienā, tai svece ir jāsastings. Un tad viņi priecājas, kad tās sveces iznākošas ir tik dažādas, jo tur veidojas dažāda krāsu gamma. Mēs esam iemācījušies no divām, trim krāsām salikt pavisam neiedomājamas krāsas. Rokdarbu izstāde no mūsu pūra lādes gobelēni sveces būs skatāma līdz 30. aprīlim, un tā būs pieejama Brīvības ielā 126 no pirmdienas līdz ceturtdienai no 2010. līdz 13. Līvānu novada kultūras centrā aizvadīta skanīga pēcpusdiena. Savu 30 gadu jubileju ar krāšņu koncertu atzīmē Līvānu vokālās studijas Purgaliņas. Kolektīva vienīgā un ilgadējā vadītāja ir pedagoģe Skaidrīte Bulmeistere. Bija jauniešu centrā direktori Valentīna Poikāni. Pirms daudziem gadiem viņa uzaicināja mani padziedāt ar maziem bērniem. Un uz pirmo mēģinājumu patiešām, man liekas, bija atnākuši tikai varbūt kādi 5 dziedātāji. Nu, tagad esam izaugusi, jāsaka, veselas Purgaliņu saime. No šiem 5
bērniem ir kādreiz arī bijis gandrīz vai 100 dziedātāji. Arī pašlaik mēs esam ap 40 dziedātājiem un tiešām priecājos un saku paldies visiem maniem dziedātājiem, vecākiem, visiem, kas palīdz mums būt, jo nu, tikai komandā ir spēks. Spurgaliņas gadu no gada sevi pierāda kā viena no labākajiem Latvijas bērnu ansambļiem, ir gūtas godalgotas vietas daudzos konkursos, ir priecēti klausītāji uz labākajām Latvijas skatuvēm, tāpat kolektīvs regulāri piedalās dziesmu un deju svētkos. Vokālajai studijai ir bijusi sadarbība ar daudziem populāriem mūziķiem, piemēram Ati Auzānu, Vienetu Elksni un citiem. Tas viss tiek panākts ar neatlaidīgu darbu un netiecību, bet kolektīvā netrūkst arī jautrību un blēņu. Foršākais ir tas, ka ir daudz par ko jokot, it īpaši, ka kāds sajauc kaut ko, tad ir smiekli un viss, kas pārējais. Man pat ir bija dažreiz ir piedāvāts skolā dziedāt, bet es tur, nu tā, ne īpaši. Man patīk vairāk kolektīvā dziedāt. Nu jau vairāk balsis, divbalsīgi, trīsbalsīgi un tā tālāk. Man patīk dziedāt kolektīvā un kad tu vari dziedāt ar visiem un dažreiz arī pablaiņoties, kad, nu, ka tev brīvs laiks un kad skaidrīti dažreiz aiziet projām vai kaut kas tāds, bet tā tur jā, cītīgi jāmācās, lai iegūtu, nu, daudz ko iegūtu, daudz darba jāiegūt un jā, un tas ir diezgan grūti un, nu, mums katru dienu var teikt mēģinājumi. Man ļoti patīk dziedāt Spurgaliņās, it īpaši ar savu kolektīvu, jo tas mani iepriecina un dara manu dzīvi laimīgāku un muzikālāku, lai es nebūtu tik noskumusies, sāku dungot kaut ko savu galvā. Tev ļoti patīk dziedāt? Jā, ļoti. Spurgaliņas gadu gaitā ir izauklējušas vairākus simtus jauno dziedātāju, un daži no bijušajiem kolektīva dalībniekiem joprojām turpina muzikālo karjeru. Ko Skaidrīte mūsos ielika, ir ļoti laba disciplīna, lai arī man varbūt bērnībā tā nelikās, jo bija tik daudz mēģinājumu un tik daudz konkursu. Mēs visu laiku, man liekas, tikai braukājām pa koncertiem un konkursiem, un tas prasīja ļoti lielu laika ieguldījumu dziesmu, nu, lai iemācītos dziesmas un savu balsi tā kā attīstīt. Nu, Skaidrīte diezgan daudz ar mums tiešām ņēmās, bet tagad atskatoties uz to, es saprotu, cik tas, nu, tiešām tas bija tik ļoti liels ieguldījums no Skaidrītes puses, un, kā es saku, arī šobrīd tā mūzikas disciplīna, ka es zinu, kā gatavoties dziesmai, es zinu, kā mācīties dziesmu, un tas ir nenovērtējami. Nu pat Līvānu vokālās studijas Spurgaliņas parādīja augstu sniegumu konkursā balsis un izcīnē iespēju uzstāties Latvijas izglītības iestāžu tautas mūzikas festivālā Saldū, kas norisināsies 3. maijā. Aizvadītajā nedēļas nogalē Jēkablī 1994. Gadā dzimis vīrietis vadīja Nissan markas automašīnu būdams 2,55 promiļu stiprā alkohola reibumā, turklāt bez transporta līdzekļa vadīšanas tiesībām. Valsts policija uzsākusi kriminālu procesu. Tāpat Jēkablis novadā pieķerts vēl viens auto vadītājs un divi riteņbraucēji, kas piedalījušies ceļu satiksmē, atrodoties alkohola reibumā. Jēkablī 1992. Gadā dzimusi sieviete vadot Audi markas automašīnu izraisīja sadursme ar Volvo markas spēkratu, kuru vadīja 1968. Gadā dzimis vīrietis. Ceļu satiksmes negadījumā fiziski cieta viena persona, kura tika nogādāta medicīnas iestādē. Par notikušo uzsākts administratīvā pārkāpuma process. Aknīstai aizvadītajā diennaktī kādā degvielas uzpildes stacijā nenoskaidrots automašīnas seita vadītājs uzpildījis degvielu 242 litrus un aizbraucis no stacijas teritorijas nesamaksājot par to. Nodarījuma dēļ radītie materiālie zaudējumi ir vairāk nekā 400 eiro apmērā.
Aizvadītajā nedēļas nogalē Jēkabpils novada Krustpils pagastā, kādā saimniecības ēkā uz grīdas dega spainis ar pelniem un sadzīves mantas, liesmas nodzēstas pirms ugunsdzēsēju ierašanās. Jēkabpilī Ķieģeļu ielā dega atkritumu konteiners, tāpat Ķieģeļu ielā fiksēts kūlas ugunsgrēks, kur pērnā gada zāle dega pus hektāra platībā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Zemgales reģiona pārvalde saņēma kopumā 21 izsaukumu uz ugunsgrēku dzēšanu. Jēkabpils novadā Āfrikas cūku mēris pagājušajā nedēļā konstatēts 21 meža cūkai, to starp 15 meža cūkām Viesītes pagastā, 5 meža cūkām Salas pagastā un 1 meža cūkai Sēlpils pagastā. Savukārt Latvijā kopumā nedēļas laikā slimība fiksēta 100 meža cūkām, ziņo pārtikas un veterinārais dienests. Tādējādi meža cūku populācijā slimība šogad Latvijā konstatēta 343 dzīvniekiem 67 pagastos. Jēkabpilī 19. un 21. martā varēs saņemt advokātu bezmaksas juridiskās konsultācijas dažādās tiesību nozarēs. 19. martā konsultācijas sniegs zvērināta advokāte Ausma Rozenberga, savukārt 21. martā zvērināta advokāte Kristīna Ozola. Bezmaksas konsultācijām īpaši aicināti pieteikties iedzīvotāji, kuriem ir ierobežotas iespējas saņemt maksas juridisko palīdzību. Sīkāka informācija par pieteikšanos portālā Jēkabpils laiks. Svētdien atzīmējot Nacionālās pretošanās kustības piemiņas dienu, notika ziedu nolikšana Jēkabpilī pie piemiņas akmens Riharda Pārupa Nacionālo partizānu grupai. Notikums tika atzīmēts jau 3. gadu, jo 17. marts pēc to reizējā valsts prezidenta Egila Levita iniciatīvas 2021. Gadā tika pasludināts par Nacionālās pretošanās kustības piemiņas dienu, to sasaistot ar Latvijas centrālās padomes memoranda parakstīšanas un Īles Nacionālo partizānu kaujas datumu 17. martā tiek godināts visi tie iedzīvotāji, kuri stājās pretī okupācijas varām un bija Nacionālās pretošanās kustības dalībnieki. Komanda Skrien Jēkabpils ieguvusi 3. vietu noskrien ziemu šīs sezonas komandu kopvērtējumā. Jēkabpilieši guvuši augstus rezultātus gan vecuma grupās, gan absolūtajās distancēs visos 5 noskrien ziemu posmos. Kopvērtējumā sporta distancē 2. vietu ieguva Jānis Erafejevs. Savukārt kopvērtējumā savās vecuma grupās 1. vietu izcīnīja 7 Jēkabpils pārstāvji. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Labdien, cienījamie skatītāji, atkal ar šīs nedēļas jaunumiem. Pagājušajā nedēļā domas priekšsēdētājs piedalījās sanāksmē satiksmes ministrijā saistībā ar tranzītu ielas definīcijas, definēšanu, ja tā var teikt, Latvijā kopumā, un arī to, kā turpmāk tiks finansēts tranzīta ielas Latvijā. Tā ka no vienas puses nav sliktums bez labuma, mums Līvānos nav tāds apvedceļa iespējas, kāds ir citām pilsētām, līdz ar to mūsu iela tiek arī saglabāta arī turpmāk tranzīta ielas sarakstā, jo tām pašvaldībām, kam ir apvedceļi, nu tāds iespējas nebūs turpmāk, ja? Tā ka, ja ir alternatīva, tad arī tas nebūs tranzīta ielas šī te pamata definīcija, jo arī viņas dalīsies dažādās kategorijās. Un šogad mēs arī strādājam pie tā, lai Rīgas ielas virsmas segums varētu tikt nomainīts. Tātad šogad budžetā ir paredzēts finansējums tehniskā projekta izstrādāšanai, un šobrīd mūsu speciālisti pie tā strādā. Un tāpat arī tiek meklēts finansējuma iespējas, lai tad, kad būs projekts, nākamajā gadā jau arī šos darbus varētu paveikt. Tā ka cerēsim uz to labāko. Un paturpinot ministriju tēmu, tātad pagājušajā nedēļā Līvānos viesojās arī veselības ministrs Hosams Abumeri. Latgales vizītes ietveros apmeklēja arī Līvānu slimnīcu un tikās gan ar darbiniekiem, gan ar pašvaldību. Un savukārt, atgriežoties pie ceļiem, lauka iedzīvotāji gaida grēdrēšanu, un tā jau pagājušajā nedēļā Līvāna novadā ir uzsākta. Uz pašvaldības ceļiem tātad to veic Latvijas autoceļu uzturētājs. Un gan Rudzātos, gan arī tātad Rudzātu pagastā un Sutru pagastā ceļi jau ir pagājušajā nedēļā nogrēderēti daļa no tiem, kas bija tātad jau gatavi šiem grēderēšanas darbiem, jo mitrākos, slapjākos posmos šos darbus pagaidām vēl nevar veikt.
Un šodien, pirmdien, tāda notiek jau arī Rožupes pagasta atsevišķos posmos. Un tāpat arī speciālists skatās pa pārējiem pagastiem, gan Jersika, gan Turki, lai tur, kur ir iespēja, jau šos grēdrēšanas darbus varētu paveikt. Tā ka visa informācija, ja ir nepieciešams, ir jāsniedz savu pagasta pārvaldes vadītājam, un arī viņš attiecīgi tad sazināsies ar atbildīgiem speciālistiem. Pavasars nāk ar vides sakopšanas jautājumiem, aktualizējas, protams, arī bērnu rotaļu laukumu. Šis te jautājums, ja atceraties, pagājušajā gadā mēs stāstījām par to, ka ir saņemti arī akti no patērētāja tiesība aizsardzības centra par to, ka rotaļu laukumi arī pilsētās ir jāsakārto atbilstoši ministra kabineta noteikumiem. Bija diskusijas, protams, par šīm prasībām, par to pamatotību, bet katrā ziņā arī mēs kā pašvaldība ļoti labi saprotam, ka bērnu drošība ir pirmajā vietā. Un tāpēc arī šodien tiku sasaukus arī atbildīgo speciālistu sanāksmi. Mēs arī pārunājām par to, ka bīstamie laukumi tiks demontēti, jo tā ir arī norādīts šajos te aktos, ka viņi tādi nevar atrasties, lai būtu bērniem arī drošība. Un arī turpmāk sekosim tam līdzi attiecībā uz lielajiem laukumiem, arī tie tiks pārskatīti un sakārtoti, un šogad budžetā mēs esam paredzējuši gan lielajā rotaļu laukumā kuģis, gumijas segumu ieklāšanu, tātad ir jau noslēdzies iepirkums, un tūlīt arī slēgsim līgumu, un firma varēs sākt darbu. Šajā te laukumā, lai tas būtu arī gan pievilcīgs, gan arī galvenais bērniem drošs. Un otra lieta budžetā ir arī naudiņa vēl vienam jaunam laukumiņam, un tas būs Ubaglīča rajonā, tur, kur ir vairāk 10 ielu rekonstrukcija, 11 ielu rekonstrukcija veikta, un Krišu Valdemāra ielas skvērā arī tiks uzstādīts jaunais laukumiņš. Tā kā tādi darbi ir ieplānoti, un ja kaut kur vēl būs pēc šiem te darbiem palicis kāds bīstams laukums, tad noteikti arī informējiet pašvaldību, jo, protams, vēlreiz uzsver, ka bērnu drošība ir prioritāte. Tālāk runājot par šo te nedēļu, mums ir komitejas sēdes. Komitejas sēdēs arī skatīsim vairākus būtiskus jautājumus. Pagājušajā reizē stāstīja par atkritumu apsaimniekošanas jaunumiem. Tāpat arī virzam jautājumu par pilsētā ir, kā jūs zinat, arī vairākas tāds grausta līmeni esošas būves, ja, tāds vidi degradējošas sēkas. Un mēs esam gan mūsu iedzīvotājiem, privāti īpašniekiem, caur būvaldi esam devuši arī šo te ziņu, ka ēks ir jāsakārto, un tāpat arī, protams, arī pašvaldības pusē tā bumba ir, un arī mēs skatām savus īpašumus, vairāk, jau vairākās vietās ir šie te sabrukušie šķūņi, gan nojaukti, gan arī ir vietas, kur ir jauni uzbūvēti. Un uz šo domu sēdu virzīsim arī viens no tādām degradētām ēkām Zaļajā ielā 40. Tātad tas ir pretī veikalam. Zaļās ielas cilvēki zinās, kas tur biežāk staigā, ja, tāda vidi degradējoša ēka pie ūdens torņa, lai mēs varētu šo te nojaukt un arī tātad šo vidi pamazām sakārtot. Un arī tāda pozitīva jaunuma ir arī saistībā ar šiem daudzdzīvokļu graustiem, jo šobrīd arī uz šo domas sēdi mēs virzam jaunus saistošos noteikumus, kas ir saistīti ar īres namu būvniecību Līvānos, un šobrīd ir arī ekonomikas ministrijā attiecīga programma, kur nekustamo īpašumu attīstītāji var virzīties uz priekšu un atjaunot, izbūvēt īres namus pašvaldību speciālistiem. Bet lai to varētu darīt un caur Altumu un ekonomikas ministriju virzīties šajā programmā, tad pašvaldībām ir jāpieņem attiecīgi saistošie noteikumi, kas nosaka kārtību, kādā veidā tiek veidota šī speciālistu rinda šo te īres namu tālākai jau izīrēšanai kā dzīvokļiem atjaunotiem. Un mēģināsim iet šo ceļu, ļoti ceru, kad arī izdosies. Šobrīd arī ir interesi no attīstītāja puses, arī viņi ved sarunas ar šo 5-stāvu māju nepabeigto īpašniekiem, kas visi pieder privātpersonām vai arī bankām.
nepieder neviena ēka pašvaldībai, bet nu, kopējā tādā sadarbības modelī, ko šobrīd arī virza ekonomikas ministrija šajā te programmā Eiropas fondu, nu, varētu arī cerēt, ka kopīgiem spēkiem izdosies iekustināt šo jautājumu. Un šie īres dzīvokļi tad būtu paredzēti tieši novada speciālistiem ar tādiem vidējiem ienākumiem, ne pārāk lieliem, bet arī ne sociālā riska ģimenēm. Tā, ka tā ir jauna programma šobrīd, un līdz 26. Gadam visā Latvijā ir plānots izveidot ap 700 šādu īres dzīvokļu. Tā ka Līvāna aktīvi arī seko līdzi šai lietai, un ļoti ceram, ka arī būs rezultāti. Tad vēl atgādināšu arī to, ka tuvojas ēnu dienas, tās parasti notiek aprīlī, un šogad 4. Aprīlis. Bērniem ir iespēja ēnot gan kādās privātu firmās strādājošos, gan arī, protams, pašvaldībā. Un arī mēs aicinām pieteikties gan pašvaldības vadībās, gan speciālistu, būvinženieru, vides speciālistu, IT administratoru ēnošanai. Tā ka jaunieši var arī pieteikties. Un vēl laba ziņa mūsu novada jauniešiem, ka arī šogad pašvaldība atbalstīs skolēnu vasaras nodarbinātības programmu, tāpat kā pagājušajā gadā. Bet tā kā interese par šo ir ļoti liela, tad es aicinu sekot līdzi Nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapā, kad tiks izsludināta šī pieteikšanās, jo visu šo pieteikšanos organizē tieši Nodarbinātības valsts aģentūra. Un caur viņu mājaslapu arī ir bērniem pieteikšanās. Savukārt pašvaldību un uzņēmumi dod un finansē lūk šīs te darba iespējas. Tā kā arī Līvānos, gan pilsētā, gan pagastā šogad tāda iespēja būs mūsu jauniešiem. Un noslēgšu ar vēl vienu labu ziņu. Esam saņēmuši vēstuli no Centrālās finanšu līguma aģentūras par viena no diviem mūsu iesniegtajiem projektiem uz ārtelpas attīstību, kas ir Eiropas kohēzijas fonda programma. Atbalstu, jo mēs bijām iesnieguši kā pašvaldība divus projektus, gan Rudzātu parka attīstību, gan Līvānu pilsētas gājēju tilta atjaunošanu, un Centrālā finanšu līguma aģentūra ir atbalstījusi Līvānu gājēju tilta atjaunošanas projektu. Tā ka ļoti ceram arī, ka būs iespēja šos darbus paveikt, un mūsu iedzīvotāji iegūs vienu labu un skaistu atjaunotu objektu. Un noslēdzot, atgādināšu, ka nākamo pirmdienu 25. Marts pieminēsim uz Sibīriju aizvestos. Šogad piemiņas pasākums būs pirmdien 25. Martā 15:00 Līvāna Luterāņu baznīcā. Un pēc šī piemiņas brīža baznīcā visi kopā arī dosimies uz piemiņas akmeni Līvāna dzelzceļa stacijā, lai noliktu ziedus un pieminētu Latvijas iedzīvotājs, kuri tika represēti šajos notikumos. Tā ka būsim visi kopā, atcerēsimies savu vēsturi, jo tikai tie, kas atcerās vēsturi, var arī droši lūkoties nākotnē. Paldies jums šoreiz par uzmanību un uz tikšanos jaunedēļ. Pata e-veikals. Kokmateriāla iegādes nākamais līmenis. Tagad viss ir viena klikšķa attālumā. Visas specifikācijas, salīdzinājumi, aprēķini vienkopus. Pasūtījumi ātri un ērti. Vēl papildu priekšrocības. Protams, saņem ekskluzīvas atlaides un izcils piedāvājumus www.patatimber.lv. Tiec pie vajadzīgajiem kokmateriāliem par īpašajām atlaidēm. Nekavējoties!